Labrīt! Esmu ieradies rekurēt tačku, palīdzēt aizvākt to neceņu, kas ir izrādīta pret mūsu valstī un pret valsts policiju, kuri aicināja arī nenovietot ziedus, un tā būtu arī klaja neceņas izrādīšana pret mūsu valsti. Tā ir klaja neceņas izrādīšana pret maniem radiem, kuri ir cietuši no šo piemineklī attēlotajiem karavīriem. Turpēc, brāļi, kaut ko saka, es saprotu, ka īsti nav nevienas puķītes šeit, kur nav notikusi nekāda piemiņas notikumi, nāk un slavina. Aiziesim, paprasīsim policistiem. Labrīt! Valsts policija un valsts drošības dienas ir norādījis to, ka ir aicinājis vairākus mēnešus pēc kārtas nelikt šeit ziedus. Valsts drošības dienas arī norādījis to, ka tā ir klai neciņas izrādīšana pret mūsu valsti un pret mūsu vēsturi. Vai jūs man palīdzēsiet novākt? Bet tas kā pavanta? Tas jūs atgriežaties pie Rīgas domas. Tagad no rīta piezīdes. Rīgas domā atgriežaties. Jā, kas to pieņem? Nē, mēs pieņemam to lēmumu. Labi, bet jūs skaidri un gaiši paziņojāt, ka jūs skaidri gaiši aicinājāt valsts policija, valsts drošības dienas, nenest šeit ziedus, neapmeklēt šo pieminekli 9. maijā un 10. maijā. Turklāt valsts prezidents Levits skaidri un gaiši norādīja to, ka šī nebija atbrīvošana mūsu Francijai varbūt, jā, bet mēs savu atbrīvošanu panācām 91. gadā. Un pagaidām izskatās, ka mēs to apdzīvošanu vēl joprojām neesam panākuši. Mēs joprojām esam okupēti. Mēs joprojām pieļaujam šādas te darbības. Mēs joprojām pieļaujam slavināšanu, re, kur šie armijnieki ievedam spēku, kas atņēma manam vecam tēvam viņa paša būvēto māju. Mēs viņu atguvām tikai 91. gadā. Diemžēl, mans vecais tēvs jau bija 86. nomirs. Tajā gadā, kad es biju piedzimis. Šī ir klāja necieņa. Atvainot, ja šeit atrodas cilvēki, ja, un šeit ir piemēram par brīvu neatkarīgu Latviju. Šeit par brīvu neatkarīgu Latviju. Kurā gadā mēs ieguvām neatkarību? Kurā gadā mēs atguvām neatkarību? Šeit atbrīvo no nacizma. No nacizma šeit. No nacizma. Jā, bet tas mēs tam mūs patļāvām. Abis tam varbūt 4. maijā. Varbūt jūs ir... Par ko tika pieņems bels? Mani ir arī komunisti. Komunisti bija, jā. Mans tētis ir nācis arī pie šī te. Atdodiet mantu savu. Ja svecīgi komunisti, mantu, mašīnu... Tas ir 4. maijā, lūdzu, pasakiet. 4. neatkarību, Latvijas neatkarību. Jā, tieši tā, 91. gadā mēs atgādām. Nevis šajos te gados. Atgādām no komunistiem, a šeit no nacistiem. Jūs nesaprot vēsturi. Jā, jūs nesaprotat vēsturi. Jūs nesaprotat vēsturi, ka atnāk šie armija manas krustmanas. Šeit atbrīvo latvieši, atbrīvo no nacistiem. Jums aicināja, nolikt ziedus. Ušakovs, valsts drošības dienas. Kam tu Tušakovs? Jums aicināja nolikt ziedus. Jums aicināja ziedus nolikt brāļu kapos. Šeit tika pakārti 7 vācu virsnieki. Šeit nav noticis nekāds notikums. Mēs kā latvieši, Latvijas cilvēki, ja, par... Jā, mēs kā latvieši. Bez nacistiem un fašistiem. Bez nacistiem un komunistiem. Jūs par nacistiem. Mēs nacistiem un komunistiem atbrīvojām. Jūs ir nacist. Jūs esat nacist. Jūs esat nacist. Jūs esat nacist. Kāpēc jūs atnācāt šeit? Es, valsts policija un valsts drošības dienas norādīja. Es jums varu parādīt. Es zinu. Mēs esam par Ukrainu. 9. maijā bija piemiņas diena par Ukrainu, bojā gājušajiem. Mēs par brīvu Latviju, mēs par brīvu Ukrainu, par brīvu Baltkrieviju, par brīvu Franciju. Kāpēc ir Jānis šeit ziedu tad? Ziedu pret nacizmā, pret fašizmā.
Pres valsts policija, jā. Valsts drošības dienas. Tādā veidā būs slēgta teritorija. Neviena bet nav slēgta teritorija. Būs slēgta. Šeit. Būs slēgta. Cilvēki nav atnākuši uz darbu. Vēl kas to nav. Mums atstāja teritoriju. Jūs par fašismu? Es esmu pret nacismu, pret fašismu un pret komunismu. Es esmu pret okupāciju. Es esmu pret okupāciju svāru, pret nacistu okupantiem un pret krievu okupantiem. Pret krievu okupantiem, pret vācu okupantiem, jā, pret Ameriku okupantiem. Bet šajā gadā mēs pazaudējam savu brīvību. Es esmu Kārlis Ulmanis. Mana vārda brāli aizsūtīja uz Turkmenistānu un apraka nezināmā vietā. Parakstā ar Stalinu. Urmanis parakstā. Tā lai atnāca Krievu armijā. Šeit. Urmanis, Latvijas prezidents parakstā dokumentu. 14. Gada, lai Krievu armija atnāca šeit. Urmanis, jā. Un okupētu? Viņi aizvācās? Urmanis atdeva valstī. Vai viņi... Urmanis atdeva valstī. Viņš atļāva ienākt šeit, lai cīnītos par nacistu. Atdeva? Kāpēc viņš atdeva Latviju? Viņš neatdeva. Viņš atdeva Latviju. Viņš teica, ka te jūs drīkst dienāt, lai atbrīvotu. Mūsu Latviju Urmanis atdeva. Neatdeva 40. Viņš. Gada, jā. Viņš atļāva ienākt, lai cīnītos pret nacistiem. Pēc tam nacisti pēc tam neatbrīvoja. Jo? Lūdzu, paņemiet ratu un braucam uz to pusi. To būs piemirots par nepakļaušanu jums. Bet šitos es tad varu vismaz atstāt? Kur? Kur? Kam? Priekš šeit? Priekš kam? Lai atgādinātu par mūsu valsts vēsturi. Tur kaut kur no sākumā. Ņemat ratu? Priekš šo man valsts policija neļauj uzlikt. Kārlis Ulmanis, 42. Gadā, miers ieslēdzībā. Krasnodarska, Turkmenistāna, PSRS. Ņemat ratslūdzu un dodamies turienes. Re, kur šis ir uzvars parks par Bermanu. To man neļauj valsts valstība. Lūdzu, dodaties uz turienes. Tur jūs var nolikot. Jā. Jūs dzirdat? Lūdzu. Es dzirdu, jā. Lūdzu, paņemat un braucam. Atstājiet teritoriju. Jūs par nacismu vai ne? Vai papas šādīgi? Vai kaut kur? Tā mēs sargājam mūsu vēsturi, tā mēs cienam valsts prezidentu, tā mēs cienam valsts policijas un valsts drošības dienas tā paziņojums. Es atbraucu ar tāču, ka man ir lauka māja. Es biju domājis savākt ziedus un kompostā, pēc to viņu cilvēt. Ar mašīnu atbraucāt? Ar mašīnu, jā. Nu, tā kā uz mašīnu atpakaļ rati un viss. Nu, nebūs te nekas. A kāpēc jūs viņus sargājat? Kāds sakars ir tā kā priekš kam? Kāpēc nevar vienkārši jūs novākt? Kādā sakarā? Kāpēc tagad pēkšņi visas policija grib kaut kas uz to izstādīt? Neredzat plakām vienkārši. Kam jūs kā esat šobrīd? Ko jūs sargājat? Nu, kas notiks? No kā mēs baidamies? No kā jūs baidies? Es nezinu, no kā, nezinu, Rīgas doma baidās. Ak, Dievs, mēs novāksim ziedus un sadusmosies. Kāpēc mums tagad vispār interesē? Es nesaprotu. Kā mēs nebūtu tik mīksti? Kad tad, ja ne tagad mēs kaut ko parādam? Kad tad? Kādā bačīja ūmens, kas ne ūmens, bet tagad tieši to, kas notiek, tagad mēs atļaujam bet 9., 10., 11., 12., kas mēs visu mēnesi atļausim, mēnti davai sargāsies visu gadu šitā, nu vienkārši. Ak, pasargi, Dievs, mēs noņemsim ziedus, cilvēki, krievi, cilvēki, kas ir par šo visu būs aizskārt, nu brāvē. Ak, come on! Kas ir, kas notiks? Kādas provokācijas? Bet vai jūs neliekās, ka šī zieda uzlikšana nav provokācija? Nu, paldies par uzmanību. Esam drosmīgi kā ukraiņi. Diemžēl valsts policija neizskatās, ka ir drosmīgi kā ukraiņi. Ļoti žēl šo te piedzīvot. Es neko citu negaidīju, es vienkārši kaut kur bija cerības stariņš. Ka...